Cienījamie latviešu domājošie, vispirms es gribētu aicināt Aleksandrovu kungu tomēr atsaukt šo priekšlikumu. Kāpēc? Tāpēc, ka es domāju, ka šobrīd mums jāpieņem ir lēmumi un jāizsaka priekšlikumi, kas mūsu latviešu domājošos apvienotu, nevis šķeltu. Es lieliski dzirdēju šeit pat no tā kreisā flanga, patiešām lieliski dzirdēju un sapratu arī to kontekstu, kas tur skanēja. Izņemsim ar laiku. Ar to domājot 11. un 18. novembra izņemšanu no svinamo dienu saraksta. Katrā valstī valsts neatkarības diena ir svinama, aizver muti. Katrā valstī neatkarības diena ir svinamā diena. Tātad ko Kabanovu kungs domāja ar 11. un 18. novembra izņemšanu no svinamo dienu statusa? Viņš domāja ar Latvijas valstiskuma izmaiņām. Un tā mēs te tagad tukšus salmus kuļam, lai tas tur, kreisais, zvēru un putnu dārs, varētu par mums ņirgāties. Būsim vienoti! Paldies, deputāta kungs, jums aizrāda par sarunāšanos ar zāli. Vārds debatēs deputātam Igoram Aleksandrovam.